saukumu Reminiscere, kas savulaik bija saistīts ar ievadu psalma vārdiem, kurus lasām 25. Psalmā, kur teikts tā: atceries par savu žēlsirdību, kungs. Jā, atcerēšanās, pieminēšana. Tā ir svarīga gan mums, lūdzot Dievu, lai viņš atceras savu žēlastību, savu žēlsirdību mūsu dzīvēs, jo mēs apzināmies, ka savā ikdienā, lai kā mēs censtos, bieži vien paši saviem spēkiem, savā saprašanā, mēs tā arī netiekam uz priekšu, mēs kaut kur iestrēkstam. Un tieši tāpat šī atcerēšanās pieminēšana ir vajadzīga arī mums. Mums pašiem ikdienā atgādināt sev, atcerēties, ka Dievs nekur nav pazudis, viņš aizvien ir līdzās, lai sniegtu mums savu žēlsirdību un žēlastību. Svētdiena patiešām ir īpašs laiks cilvēku ikdienā. Šajā dienā mēs izteiktāk nekā citkārt varbūt meklējam, gribam apzināties, vēlamies piedzīvot tā tuvumu, tā klātbūtni, kas ir visas esības avots, kas ir visas eksistences, tajā skaitā mūsu dzīves pamats. Svētdiena atgādina, Dievs ir. Dievs ir labs. Dievs ir labs tagad. Un arī šo svētdienu, šo rītu mēs iesāksim ar šo atgādinājumu. Un šoreiz tas ir izteikts pravieša Jesajas grāmatā 50. Nodaļā. Kungs Dievs atdarīs manas ausis. Es nedumpoju un nenovēršos. Muguru es griežu sitējiem un vaigu bārdas plēsējiem. Savu vaigu es neslēpju no kauna un spļāvieniem. Bet Kungs Dievs palīdz man. Tādēļ es netieku kaunā. Tādēļ mans vaigs kā krams. Zinu, ka kaunā nepalikšu. Mans attaisnotājs jau tuvu, viņš turēs par mani strīdu. Stāsimies blakus. Kurš stās man tiesā pretī? Lai nāk. Redzi, Kungs Dievs man palīdz. Kurš gan atzīs mani par vainīgu? Redzi, tos nonēsās visus kā drānas, kodas tos saēdīs. Kurš no jums bīstas Kunga? Klausieties viņa kalpa balsi, tie, kas staigāja tumsībā. Kam nav gaišuma, tas lai uzticas Kunga vārdam un paļaujas uz Dievu. Un mēs varam tikai lūgt, lai pravieša sacītie vārdi kļūst arī par mūsējiem, ka Dievs ir atdarījis arī mūsu ausis, ka viņš ir atvēris arī mūsu sirdis, kā arī mēs drīkstam apzināties un piedzīvot, ka viņš mums palīdz, ka viņš kā attaisnotājs jau ir pavisam tuvu. Un tas, kas ir vajadzīgs no mūsu puses, mums tikai ir jānostājas šīs viņa žēlastības priekšā. Mums tikai ir jānoliek visas savas nastas pie viņa kājām. Mums tikai ir jāuzticas, ka viņš uzlūko mūs ar labu prātu. Droši vien, ja mēs to spētu ne tikai svētdienas rītā, bet katrā rītā un katru dienu, mēs droši vien piedzīvotu, ka mūsu dzīve izvērstos pavisam citādāk. Jo mēs jau zinām, savos centienos pēc labākas, laimīgākas dzīves, mēs pamanāmies nodarīt pāri viens otram, ļoti konkrētos veidos – mājās, darbā, attiecībās, ģimenes dzīvē, draugu pulkā, visur tur, kur mēs esam kopā viens ar otru. Bet, lai iegūtu šo iekšējo sirds mieru, mums ir nepieciešams izlīgums. Tādēļ šajā brīdī mēs arī nākam Dievu priekšā,
tādi, kādi esam, ar visiem saviem ievainojumiem, ar visām savām vainām, ar visām savām nastām. Un lūdzam Dieva žēlsirdību, žēlastību, piedošanu. Dievs dod man dvēseles mieru, pieņemt to, ko es nespēju mainīt, drosmi mainīt to, ko spēju, un gudrību atšķirt vienu no otra. Tu, mans Dievs, atņem man visu, kas man traucē tuvoties Tev. Tu, mans Dievs, dodi man visu, kas mani tuvina Tev. Tu, mans Dievs, atņem mani man un atdodi mani pilnīgi pats sev. Šajā brīdī to drīkstam piedzīvot mēs ik viens, lai kur mēs būtu, lai kurā brīdī mēs šo piedzīvot un skatītos. Mēs esam nostājušies viņa priekšā, tādi kādi esam, un zinām, ka mūsu attaisnotājs ir tuvu. Viņš aizvien turpina nest mūsu nastas, viņa gaisma aizvien turpina mūs caurstrāvot, viņa piedošana aizvien turpina mūs dziedināt. Tādēļ dosim sev nedaudz laika iesakņoties šajā pieredzē. Apustuls Pāvils reiz sacīja, Dievs, kas radīs pasauli un visu, kas tanī, būdams debesis un zemes kungs, nemājo rokām celtos tempļos, un viņu neapkalpo cilvēku rokas, it kā viņam kā vajadzētu. Viņš pats dod visiem dzīvību, elpu un visu. Viņš nav tālu nevienam no mums, jo viņā mēs dzīvojam un rosāmies un esam.